Valsts budžetu nākamajiem gadiem oktobra vidū iesniedz Saeimā. Valdības partijas ar panākto kompromisu izskatās apmierināti. Ne pārāk spožajos ekonomikas apstākļos izdevies atrast papildu naudu darba spēku nodokļu reformēšanai un aizsardzībai. Lai šos tēriņus kompensētu, valdība pasmelsies iedzīvotāju pensiju uzkrājumos un palielinās akcijas nodokļus. Tas ļaus mīnusam budžetā nākamgad nepārsniegt 3%, kas ir Eiropas Savienības noteiktais slieksnis, lai valstī netiktu izvirzītas kādas īpašas prasības. Taču ir kāda nianse. Budžets ir sadiegts, ņemot par pamatu vasaras sākuma ekonomikas izaugsmas prognozi. Tad skats bija krietni pozitīvāks nekā tagad rudenī. Tas savukārt signalizē, ka valsts maks var nepildīties tik labi kā rēķināt. Vienmēr ir jāsaglabā noteikts optimismu līmenis, un savādāk jau nevar dzīvot. Tai pašā laikā ir nemitīgi jāuzraug teiksim, tās riska situācijas, no viņas ir jāvada. No tādas situācijas, ka mums būtu jāpārskata budžeta izdevumu, nu šobrīd tādu es vēl neredzu. Nākamgad ir vairāk riski, nākamgad budžets sabalansēts uz kritiskās robežas 2,9% no IKP, tā kā būs, nākamgad būs daudz sarežģītāk. Latvijas Banka šomēnes būtiski samazināja iekšzemes koprodukta prognozi šim gadam no 1,8% uz 0,6% un arī nākamajiem gadiem. Savukārt budžeta deficīts simbolisko 3% robežu varētu pārsniegt jau šogad, rēķina Latvijas Banka. Un šie aprēķini liek uzdot jautājumu, cik atbilstoši reālajai situācijai ir cauri Saeimai virzītais budžets. Šādas bažas vienmēr pastāv. Viss, kas ir saistīts ar prognozēm, ir gana sarežģīts, un tomēr tā ir tāda nu, ticība uz to labo. Kas saka, ja zināt, kur kritīšu pilventiņu nolikt. Pretēji Latvijas Bankas aplēsēm valdošās koalīcijas politiķi saglabā pārliecību, ka nodokļu reforma nozīmīgi iekustinās tautsaimniecību. Nu, te mēs varam tikai zīlēt un cerēt, cik liels tas efekts būs jau pirmajā gadā, bet skaidrs, ka ražojošajiem uzņēmumiem kļūs vieglāk, un līdz ar to mēs varētu sagaidīt, ka viņi dos, ja ne lielu papildus grūdienu, tad vismaz labi bremzēs šo kritumu. Man joprojām ir pārliecība to, ka šīs nodokļu izmaiņas būs tās, kas tomēr stimulēs privāto patēriņu un līdz ar to uzturēs to izaugsmas līmeni vismaz atbilstošā līmenī attiecībā uz to, kas notiks eksporta tirgos. Nu, šobrīd jau patiesībā mēs redzam, ka Eiropas centrālā banka nu, jau sāk ļoti mērķiecīgi mazināt tās likmes. Es domāju, ka tam būs arī pozitīvs efekts. Tajā pašā laikā deputāts Švajevs nebūs pārsteigts, ja nākamā gada pirmajā pusē izaugsmes prognozes būs jākoriģē uz leju. Vājāk tautsaimniecības izaugsme pirmajā pusgadā ir tikai viens no iemesliem, kāpēc kritušas iekšzemes koprodukta prognozes. Otrs iemesls ir grāmatvedisks. Statistiķi septembrī pabeiguši nacionālo kontu revīziju un secinājuši, ka Latvijas IKP patiesībā ir mazāks nekā domāja agrāk. Un būtiski, nākamgad par gandrīz 1,5 miljardu eiro. IKP, jāsaka, uzreiz nav perfekts rādītājs, bet tas ir rādītājs, kas tiek izmantots daudzās un dažādās jomās, kā salīdzinājuma mērs. Jā, protams, arī budžeta deficīts tiek attiecināts pret IKP, kuram pēc Maastrichta kritērijiem nevajadzētu pārsniegt 3%. Līdz ar to jā, šādā ziņā tas atstāja iespēju uz valdības spēju aizņemties. Šis statistiķu pārēķins, tāpat kā Latvijas Bankas svaigākās prognozes, nav ņemti vērā šī gada budžetā, jo publicēti nesen. Taču uz priekšdienām ar tiem būs jārēķinās. Kā vienmēr, kritiku par budžetu netaupa opozīcija. Viņš atgādina tādu līdz maksimumam piepūstu bumbu, kas nozīmē, ka to nenoliedz arī ne ierēģi, ne ministrs. Tur nav vairāk rezerves, tur līdz beidzamam ir izsmelts deficīts, cik nu mēs varam ieiet, tur ir katram, cik nu varētu iedotas dāvanas, un ja šobrīd pēkši rodas kritums, tad nu, tā bumba var vienkārši sprākt. Sastādot budžetu var tik pieļauts līdzīgas kļūdas, ka tās prognozes un plāni par to, kā pildās budžets, ir nepamatoti lielas, ja, un pēc tam, nu, sanāk sabiedrība tā kā divreiz tiek aptīta pirkstu, gan sastādot budžetu, gan pēc tam nākamajā gadā sūroties, ka nu, situācija ir sliktāka nekā plānots. Finanšu ministrijas fiskālās politikas departamenta direktors atzīst, ka pašlaik prognozes liecina par zemāku izaugsmi un attiecīgi zemākiem ieņēmumiem budžetā. Taču viņa ieskatā nekādām Eiropas komisijas sankcijām nevajadzētu iestāties, ja budžeta deficīts būs lielāks ne valdības rīcības dēļ. Bet ja ekonomikas lēnāks izaugsmas rezultātā mēs pārsniegsim 3, tad to mēs varēsim Eiropas Savienībai pamatot, to mēs arī kredītreitinga aģentūrām varēsim pamatot, jo tie ir apstākļi, kas nav atkarīgi no mūsu lēmumiem. Tā ir kopumā ekonomikas attīstība un
Mēs kā ļoti atvērta ekonomika, mēs esam atkarīgi no pasaules vējiem kādu pūšu, un tos mēs ietekmēt nevaram. Bet izdevumu pieaugumu, to mēs varam ietekmēt. Tādēļ viņš uzskata, ka Latvija nedrīkst vēl vairāk audzēt budžeta deficītu un valsts parādu, jo tas pasliktinātu kredītreitingu un padarītu dārgāko aizņemšanos. Ja var esošo deficītu, Latvija procentu maksājumos par valsts parādu maksās aptuveni 600 miljonus eiro gadā.